Bet pāris iepriekšējās apkuras sezonas kopš piedzīvojām strauju enerģijas cenu kāpumu daudziem radījušas jūtamu izmaksu slogu, pat neatkarīgi no izmantotā kurināmā veida. Šajā ziemā vismaz gāzes cenas ir samazinājušās, taču vai tas spējas pietiekami mazināt patērētāju izdevumus? Jā, par to, kas iedzīvotājs sākoties apkuras sezonai satrauc visvairāk un kā mainījusies situācija ar dabasgāzes pieejamību un tās piegādēm, turpmākajās minūtēs vaicāsim Dāvim Skultēm. Viņš vada Igaunijas gāzes uzņēmumā, Ēstīgās meitas uzņēmumu Latvijā, Sijā Elenger. Labrīt. Labrīt. Jūs esat veikuši iedzīvotāju aptauju, ko viņi sagaida no apkuras sezonas. Iezīmējiet galvenos secinājumus, kas visvairāk cilvēku satrauc? Jā, mēs jau katru gadu pirms apkuras sezonas sākuma veicam tādu aptauju, lai noskaidrotu mūsu klientu un iedzīvotāju un sabiedrības viedokli par to, kādas ir tās bažas vai ko viņi gaida no apkuras sezonas. Un jāzīst, ka šogad, neskatoties to, ka energoresursu cenas ir zemākas, nekā tās bija pagājušā gadā, tā situācija nav uzlabojusies. Iedzīvotāji joprojām ir bažīgi par to, kāds tad būs tas iespējamais apkuras sezonas izmaksas, cik augstas tās būs un vai viņi spēs nomaksāt rēķinus. Kas ir tā savdabīgi, ka šogad patiesībā 56% iedzīvotāji ir bažīgi par to, kādas tad būs šīs apkuras sezonas izmaksas. Tas ir tāpat kā bija vai lielāks? Tas pat ir vairāk, jo pagājušā gada bija 48%, kas bažījās par šo. Es pieredzu, ka tas ir nākamais līmenis, bet vai ir skaidrojums tam, kāpēc satraukums aug, ja cenas it kā mazinās? Vai tas kopējo pirktspējas katlu kaut kā tomēr ļoti turpina ietekmēt? Mēs zinām, ka tā tiešām ir liela izmaksas pozīcija par komunālajiem pakalpojumiem. Jā, tā ir liela izmaksas pozīcija. Tas mūsu skaidrojums ir varbūt vairāk ar to kopējo fonu, jo iedzīvotājiem vēl ir tādā lielā atmiņā par to notikumu pāris gadus apakaļ, par to, kad bija šie lielie energoresursu rēķini, un cilvēki to atcerās, un tas ģeopolitiskais fons joprojām ir te pat, nekas nav pēc būtības tajā ziņā mainījies, un acīm redzot, ir kaut kādas bažas tomēr, ka kaut kas varētu notikt. Kaut gan patiesībā tam īsti vismaz tādu pamatu šobrīd mēs neredzam. Resursu pieejamības jautājums, cik liels ir pamats bažām par dabasgāzes trūkumu? Patiesībā ļoti, ļoti maz. Mēs skatāmies uz šo apkuras sezonu ļoti pozitīvi, jo dabasgāze ir gan mūsu reģionā Baltijā, gan arī Eiropā. Tikpat daudz, cik pagājušu gadu un vēl vairāk, tāpat joprojām ir iespējams iegūt piegādes un atvest, ja vajag no dažādām valstīm. Un attiecīgi, tam teiksim, noteikti nav tāda situācija, kādas bija divus, trīs gadus apakaļ. Tā kā par to satraukties īsti nevajadzētu. Bet konteksts ar dabasgāzes patēriņa apjomu kā tādu, mēs esam drusku mazāk atkarīgi kļuvuši. Es vēl, ka mazāk mēs esam atkarīgi, jā. Bet par cik lielu daļu vai tiksim, tik būtisku daļu, lai tas nespiestu vairs psiholoģiski, nenospiestu mums? Dabasgāzes patēriņš mūsu reģionā vispār pēdējos pāris gados ir samazinājies par kādiem 30%. Tā kā ir būtisks samazinājums. Eiropā arī tie ir 10-20%. Un ar to visu, protams, ka tas arī palīdz ātrāk uzkrāt ziemai un tā tālāk. Bet tas patiesībā ir mazākais. Vairāk ir visa tā infrastruktūra, kas mums ir iespēja atvest gāzi, iespēja to noglabāt. Tas viss nodrošina to, ka gāze pietiekama. Viņa jau ir šeit, viņa pat nav vairs. Nav vairs tā teikt nekur jāved, un tā kā iedzīvotājiem par tādu energoresursu pietiekamību satraukties īsti nav pamats. Bet kā dabasgāzes patēriņi ir ietekmējis atjaunojamās enerģijas ražošanas īpatvars Latvijā? Vai arī tas kaut kādu savu pienesumu dod? Vai tikai tas, ka mēs mazāk tērējam gāzi, tas vien jau tā kā... Tas ir viens no iemesliem, kāpēc dabasgāzes patēriņš ir samazinājies. Pietiekami daudz pašvaldības ir savu centrālu apkuri papildinājuši ar
ar citiem resursiem, ne tikai dabasgāze. Un tas ir tas, kas to veicina, ka dabasgāzes patēriņš samazinās. Jā. Bet nu pietiek ar to mikroģenerāciju, kā mēs sakam lielā mērā, vai tas būtu atsevišķi uzņēmumi, vai atsevišķas mājsaimniecības, vai nu, tas valsts līmeņa, par ko mēs, es domāju, arī nedaudz ar ekonomikas ministru šorīt parunāsim, saules un vēja parku attīstīšanas temps ir pietiekams, lai šo fosilo resursu atkarību samazinātu vēl vairāk. Es domāju, ka jums tur savs skats ir atsevišķi kā nozares pārstāvim, bet nu, tik un tā jā, par šo kopainu. Ne, nu, kopaina, manuprāt, mēs ejam pareizajā virzienā. Un tā kopaina jau ir tāda, ka elektrības cenas tas palīdz samazināt. Gan mikroģenerācija, gan visi šie te arī saules paneļi, kas ir uzstādīti. Nu, mēs redzējām šovasar, kad saules spīd, tad, nu, tad elektrības cenas ir nulle vai tuvu pat nulle vai citreiz arī negatīvas cenas. Tātad, ražotājs piemaksā, ja jūs tērēt. Ja, tā kā tā tendence notiek pamazām, un man liekas, tas virziens ir pareizs. Ja. Dabasgāze jau pārsvarā tiek patērēta apkurei un industriāliem procesiem, kur to aizvietot nav tik viegli. Un tādā ziņā tas to, nu, manuprāt, abi divi, gan dabasgāze, gan atjaunojama resursi ļoti labi strādā kopā. Kā ar cenu prognozēšanu? Vai neatšķiras skats uz gaidāmo ziemu no aizvadītās vasaras skatu punkta un arī tagad, kad jau esam tuvojamies ziemai? Par dabas gāzi, protams, šobrīd, jā. Es domāju, vairāk. Jā, nu, kā jūs minēju, visi energoresursi šobrīd maksās mazāk nekā tas bija gadu apakaļ, pagājušajā ziemā. Un arī tas ir tieši tāpat dabas gāzei. Tā starpība ir apmēram 10-15%. Tātad, Tātad reāli visi iedzīvotāji, kas patērē dabasgāzes apkurē, viņi šogad samaksās mazāk. Tā ir tā labā ziņa. Nu, un patiesībā, par cik tā visa tā situācija normalizējās, tad tām cenām vajadzētu vēl samazināties. Ja. Tā kā, nu, pamazām varbūt atgriežamies tajā līmenī, kāds bija agrāk un ierasts. Ja. Ja mēs domājam par tomēr valsts iespēju atbalstīt sevišķi mājsaimniecības, kuras ir masturīgas vai trūcīgas, un par to drošības spilvenu, ja domājam, es saprotu, ka tagad tāds būs vien tajā gadījumā, ja notiek ārkārtīgi augsts energoresursu cenu kāpums, tā kā mēs sakam, lēciens bieži vien. Cik tas pašlaik septembrī apstiprinātais valsts atbalsta variants būs trāpīgs, jūsuprāt, vai tas ir nu, pietiekami labi aptverošs? Ja, manuprāt, tas ir patiesībā ļoti labs instruments un ļoti labs variants, kas ir izveidots, jo nu, šis te atbalsts situācijā, kad ir tiešām augstas energoresursu cenas, nu, tad viņš palīdzēs apmaksāt rēķinus tiem, kuriem tas tiešām ir grūtāk. Un, manuprāt, tas ir viens no tādiem vismērķētākajiem atbalstiem, kāds mums Latvijā vispār ir izveidots. Tā kā tā ir tā pozitīvi. Nu, tāpat laikā, jā, tas ir atbalsts tiešām energo krīzē, un kad cenas būs ļoti augstas, bet nu, to mēs nekad, bet nu, tos mēs tuvākajā laikā neredzam, ka tam būtu kaut kam jānotiek ļoti ārkārtīgi. Nu, kā saka, no jūs mutas, lai tad arī ausī patiesība visi. Bet vēl vien tēmu īsi gribam precizēt par šo Baltijas valsts elektrotīklu sinkronizāciju ar kontinentālo Eiropu, atslēdzoties no Brella loka, tad atkarība no Krievijas un Baltkrievijas arī tur pārcērtot 8. februāris. Nolikts tagad kā datums, kam tam ir jānotiek, izskanējis jau arī īslaicīgi, tas cenas var ietekmēt, nosvārstīties kaut kā. Ir pamats sagaidīt šādas svārstības un kā tas vispār uz energo tirgu jūs ieskatā atsauksies šis? Nu, būtiski energo tirgu tas kā tādu nemainīs, jo gal galā jebkurš lietotājs, iedzīvotājs šobrīd jau var noslēgt līgumus ar jebkuru elektroenerģijas tirgotāju un nodrošināties pret kurām svārstībām. Kopumā, jā, nu, tā būs pirmajās mēnešos droši vien jauna situācija, kur visiem industrijas spēlētājiem ir jāpiemērojās, un īpaši tas ir sistēmas operatoriem, bet... Bet jā, nu mēs esam, es domāju, ļoti tam cītīgi gatavojušies un būtiski iespēja tas neatstās. Nu, kā mēs teikt, mājas darbs cītīgi un pamatīgi izdarīts, tad vajadzētu būt arī diezgan pārliecībai par rezultātu. Paldies par sarunu, Vitāli. Paldies.